brīvība tā ir. Mums jau arī ir ieliktņi no ārzemēm, jā, mūsu valdībā. Kurš ir? Nu, mums ir premjers ar dubulto pilsonību. Un viņš ir ieliktenis, tāpēc vien, ka pilsonība. Viņš ir ievēlēts. Viņš ir ievēlēts, protams, jā, bet viņš, ja viņš būtu īstais Latvijas patriots, viņš arī atteiktos no otras pilsonības. Jā, ir arī jautājumi par citiem valdības locekļiem, jā, nerunāšu skaļi.